Sveiciens mūsu YouTube skatītājiem, YouTube sekotājiem. Nedaudz gribam īstāstīt par savu piedzīvojumu ceļā uz Albāniju. Šī mums ir jau 4. diena. Pēc 2 dienām mums ir jābūt Albānijā un jādodas kalnos, kur mēs piedzīvosim 10-11 dienu braucienu pa kalniem, pa Albānijas bezceļiem, pa upēm, pa vietām tādām, ko parasts turists, parasts ceļotājs nekad nesasniedz. Bet tagad gribu nedaudz jums izstāstīt, kā tad mums ir gājis šajās 4 dienās. Ir sajūta tāda, ka mēs izbraucām nevis pirms 4 dienām, bet mēs esam izbraukuši jau pirms kādām 10 dienām, jo visa kā ir tik daudz bijis pa ceļam, kad ir jau pat grūti būs atcerēties, bet tādēļ arī taisīsim ik pa 3-4 dienām tādu atskatu, ko jums, tie cilvēkiem, kas mums seko YouTube, lai izstāstītu, kā tad mums veicās. Protams, var mums sekot arī līdzi Ceļot bez robežām grupā Facebookā, tur mēs liekam bildes dažādas un liekam katras dienas aprakstu, var sekot līdzi mums arī TikTokā, tur mēs liekam mazos video, dažādas interesantas video no ceļojuma, bet tie, kas seko tieši YouTube, tad es izstāstīšu tā, ka pats sākums, protams, sākās pirms 3 mēnešiem, kad mēs tikām pie automašīnas, amerikāņu automašīnas Dodge Ram, bet pilnībā sarūsējis, pilnībā par dažādiem caurumiem un ar tādu automašīnu, kā bija pirms 3 mēnešiem, ar tādu noteikti mēs pat nebūtu tikuši līdz Horvātijai, tādēļ 3 mēnešu garumā notika ļoti cītīgi un aktīvi darbības, lai šo automašīnu savest kārtībā, un patreiz ir savas tik tālu kārtībā, kad patreiz jau mēs esam tikuši līdz Albānijai. Gribētos teikt bez starpgadījumiem, bet, protams, ka daži starpgadījumi ir bijuši un arī esam bijuši servisā un arī esam stāvējuši ceļa malā un labojuši, bet par to visu sīkāk tūlīt es jums izstāstīšu. Pienāk 10. augusta rīts, kad mums ir jādodas ceļā. Mēs esam tiešām uzlikuši visus rāmjus, salikuši stelti uz jumta, esam salikuši mantas vēl no rīta. 7 no rīta vēl kraujam pēdējās mantas, mēģinam pārkraut savādāk, kaut ko atstājam mājās, jo visas mantas mums tomēr neieiet. Nākās arī kādas mantas, kā piemēram tērvets ūdeni ielikt vienā lielā kastē un uzlikt uz tāda ne motoru pārsegu, bet kuzava pārsegu un piestiprināt ar štropēm, lai viņš tur būtu savādāk. Kuzavā mums tiešām neielien tik daudz mantas. Tiklīdz mēs esam visu salikuši, visas savas mantas, tā mēs dodamies uz Virši uzpildes degvielas stāciju, kur mēs pielējam pilnu bāku gan benzīnu, gan arī gāzi. Jā, mūsu automašīna iet arī uz gāzi, un ceļojuma laikā mēs noskaidrojām, kad autogāzi patērē šī automašīna 20 litri uz 100 km. Bet ja rēķina, ka Eiropā autogāzes cena vismaz Polijā, Slovākijā, Ungārijā, viņa bija aptuveni vienāda ap 60 centiem, tad tas nav tik traki. Ja rēķina pēc dīzeļu cenām, tad mēs varētu teikt, ka mēs braucam ar automašīnu, kas patērē 10 litri dīzeli. Tas ir cenas ziņā, ja salīdzina cenu. Tad uzpildamies Virši degvielas uzpildes stācijā. Pierasts, protams, ir tāpat pierasts, kā ir pie tērvets ūdens, dzer to ikdienā. Tāpat arī pierasts ir, ka ik pa laikam iebraucam Viršos un padzeramies viņu gardo kafiju. Arī pie viņiem mēs paņemam šo gardo kafiju. Mēs nopērkam arī dažas paciņas, ko paņemt līdzi, ko mēs varētu gatavot sev kalnos un dodamies jau Lietuvas virzienā. Izbraucam Lietuvu, kā Lietuvā sāk lietas līt tā līdz pat Polijai. Polijā mums iet viss ļoti raiti, viss ir labi. Vienīgais ar pusdienām ir nedēļas problēmas, tādēļ, kad ir svētdiena, un, kā jau ziniet, Polijā ir ļoti cītīgi cilvēki iet uz baznīcām, pēc baznīcām visi brauc uz kafejnīcām, ēst kopā ar ģimeni pusdienas. Vienīgais, ko mēs atradām, tas ir KFC Suvalkos, kur mēs arī īstenībā gaidījām diezgan ilgi, gan arī stundu savu porciju, bet paēdām pusdienas, un tālāk mūsu ceļš vēd līdz pat Krakovai, un aiz Krakovas starp Krakovu un Zakopani mēs atrodam vienu viesnīcu, var teikt, uz to brīdi tāda lētākais un labākais variants ar visām brokastīm, un izrādās pietuvojoties pie šīs viesnīcas, es saprotu, ka tieši pirms gada mēs šajā viesnīcā dzīvojām ar bērniem un Evitu, kad mēs braucam uz Slovākiju braukt ar velosipēdiem. Īstenībā šīs visas Slovākijas sērijas, kur mēs bijām ar velosipēdiem, arī var redzēt YouTube kanālā. Pamostamies un dodamies tālāk Slovākijas virzienā. Mēs nobraucam gar augstajiem Tatriem, tālāk mēs dodamies Ungārijas virzienā. Pusdienas mēs nekur neēdam, jo mēs ļoti ceram uz ungāru gulašu zupiņu. Mēs esam tikuši līdz Ungārijai, un pirmais mēs, protams, saprotam, ka kaut kas nav labi ar to, kad mums īsti nepūš augsto gaisu. It kā motoru rūts, viss notiek, bet augsto gaisu nepūš. Nostājamies malā, Larijas, protams, zina, kas ir jāizārda, kur kaut kas ir jāskatās, kad pusstundas laikā mēs tiekam skaidrībā, kad ir kaut kāda klape aizkritusi ciet, to mēs atveram vaļā, lai sāktu augstais gaiss beidzot pūst. Tiekam līdz Ungārijai, un Ungārijā apmēram pēc 30 km, kad esam nokratījušies pa kārtīgām bedrēm,
Jā, Ungārijas ceļi pašā sākumā uzreiz aiz robežas ir tiešām traki. Tas ir tā kā braukt apmēram pārumiem. Esam tikuši līdz mazam ciematam. Šajā ciematā atrodam kafejnīcu, dodamies uz kafejnīcu ar cerību, ka būs gulaža zupa, un tiešām atrodam kafejnīcu, kurā ir gulaža zupa, pasūtam, bet saprotam, ka šī ir mūsu lielākā vilšanās, un šī zupa, gulaža zupa, kas vispār nāk no Ungārijas, Latvijā, jebkurā vietā ir 10 reizes garšīgāka, un kā vēlāk arī mūsu draugs Saimons saka no Slovēnijas, viņš saka, tā bija lielākā kļūda jums braukt Ungārijā meklēt gulažu zupu. Viņi saka, viņi nemāk viņu gatavot. Pēc negaršīgās zupas, neteiksim negaršīgi, bet pēc bezgaršīgās zupas mēs cerējām, ka viņa būs daudz garšīgāka. Mēs dodamies uz Ungārijas galvaspilsētu Budapeštu. Un cik līdz šim ir būts Budapeštā, Budapešta spēja pārsteigt, un arī šajā reizē pārsteidz. Viņa tiešām ir skaista, iespaidīga, gracioza, grandioza, un mēs uzlikām GoPro kameru uz mašīnas jumtu un izbraucām pa abām upes pusēm, uzfilmējām šo pilsētu. Saulīta bija, jau gandrīz saule rietēja, cilvēku daudz, tusiņi notiek. Skaisti tiešām ir no abām pusēm, un izbraukuši Budapeštu, dodamies uz Balatonu ezeru, kur mums ir rezervēts apmēram 50 kvadrātmetru vieta un 4 gultas vietas. Tad 4 gultas vietas, tas nozīmē, ka mums noteikti būs kāda mājiņa ar 4 gultām un arī būs, kur novietot automašīnu. Protams, saule jau ir norietējusi, ir jau melna tumsa, ierodamies šajā rezervētajā kempingā. Viņi mums visu piereģistrē, samaksājam 75 eiro, viņi mūs ielaiž iekšā, parāda, kur jābrauc. Un izrādās, tur nav ne mājiņas, ne telts, nekā. Tā ir plika vieta, kur mums ir pašiem jāceļ telts. Nakts vidū mēs pat nezinām īsti, kā mēs esam savus mantas salikuši un kur kas atrodas. Mums tagad nakts laikā viss ir jāizņem ārā, bet tas jau nebūtu problēma. Protams, mums gaismas ir līdz, lai mēs arī Albānijas kalnos varētu kaut ko vakarā uzcelt telts un saprast, kas ir kur. Bet tik līdz ieslēdzam gaismu, tā ir apkārt mušu odu veidīgi kukaiņi. Viņu ir ne 100, ne 1000, bet tiešām to ir miljoniem. Viņi lien visur aiz apkaklas, biksēs, mutē, ausīs, un da jebkur tik līdz tu ieslēdz gaismu. Tā kā visu, ko mēs tajā vakarā taisījām, var teikt, visu mums bija jātaisa pilnīgā tumsā, jo Edvards mēģināja kaut ko arī uzfilmēt, uzlika gaismu, un tikko ieslēdz gaismu, tās mušas bija miljons ap kameru, miljons ap gaismu, miljons arī ap manu apspīdēto seju. Tā kā tajā vakarā, jā, šis mūs nedaudz izsita no sliedēm. Bet kaut kā mēs gan uzcēlām teltis, gan aizgājām normāli nomazgāties uz lielajām dušām, gan arī paēdām vakariņas un aizgājām gulēt. Protams, no rīta pamodāmies. Ar Rodrigo mēs pamodāmies tā, ka telts, durvis skatījās tieši uz Balatonu ezeru, un mēs bijām aptuveni 20 metri no Balatonu ezera. Rīta tas skats un rīta tā bauda, tas laikam atmaksājās, un tās vakardienas mušas, kas mums traucēja, to laikam mēs jau tā diezgan ātri aizmirsām, jo no rīta paēdām brokastis, izpeldējāmies ezerā, sakārtojām visus mantas un devāmies tālāk Slovēnijas virzienā, jo tajā dienā mums jātiekās ir ar Saimonu, ar manu draugu, ar ko mēs iepazināmies Baltūru izstādēm. Pirms Baltūru izstādes mēs viņu pazinām, un, protams, pa ceļam atkal ir dažādi negadījumi. Mums izbeidzās kondicionieris, ārā ir pār 30 grādiem, mēs svīstam, ir ļoti karsts, ir daudz ceļu, dažādu remontu, mēs braucam ļoti lēnām, mēs esam visi nosvīduši, mašīnā ir ļoti karsts, un kondicionieris ne tikai nepūš augsto, viņš sāk pūst arī vēl silto, ja lēnām braucam, un jārā ir 35 grādi, tad iekšā mums pūš 55 grādus, bet tiekam līdz Saimonam. Saimons mums ir sarunājis servisu. Mēs aizbraucam uz šo servisu, sarunājam, ka nākamajā dienā atbrauksim, un viņi pamēģinās mums uzpildīt freonu. Varbūt iespējams, ka freonā ir visa vaina, un varbūt nākamajā dienā tiešām mašīna mums atkal strādās un strādās kondicionieris, un mēs varēsim atkal braukt tālāk komfortā. Bet vakariņas Saimons ir sarunājis, kad pagatavo viņa draudzenes Natašas mamma, Taņa, un viņas vīrs Mīrans, un mēs dodamies augstu kalnos, neteiksim, ka augstu kalnos, bet apmēram 20-30 minūtes no pilsētiņas Kotoras mēs dodamies kalnos uz tādu, var teikt, tādu nelielu ciematiņu, gan arī kā lauku viensēta kalnos pa vidu, apkārt tikai mežu. Aiz pirmā kalna jau ir Horvātija, vienkārši brīnišķīgi skatis, fantastiski skaisti. Natašas mamma ir tiešām pacentusies, viņa ir dažādas uzkodas sagatavojusi, viņa ir izcepusi savu maizi, viņa ir pagatavojusi dažādas vītinātas gaļas, desas, ir viņu audzēti tomāti, ir turpat pirkti sieri. Kas tik tur mums nebija. Tajā vakarā mūs tur lutināja ar ēdieniem. Saimons aizveda mūs pastaigā uz vienu nelielu ezeriņu, kur jābūt ūdenskritumam, bet tā sausuma lielā viss tur ir, diemžēl, izžuvis. Vakariņās atkal mums ir
viņiem uz vietas gatavotā pasta, un ir pasta ar sparģeļiem, un ir kopā ar sēnēm, bet sēnes ir turpat mežā atrastas trifeles. Turpat viņu mežā, kur tikko mēs staigājam, tur tiešām esot daudz trifeles. Arī mums parādīja vienu tādu palielu trifeli, kas turpat ir atrasta, un tāda trifela apmēram maksājot tirgu 300 eiro. Tā kā mēs ēdām diezgan dārgas un ekskluzīvas vakariņas. Bet paēdām vakariņas un palikām arī pie viņiem pa nakti. Edvards ar Lariju dzīvoja 2. stāvā, mēs ar Rodrigo viesistabā uz dīvāna, bet no rīta pamostoties tie skati, kas ir apkārt, kalni, zaļi meži un viss tas, ko mēs redzējām, tas tiešām ir fantastiski skaisti un tas ir neaprakstām. Ja kādreiz gribat doties uz Slovēniju, tad Saimons jums var palīdzēt ar dažādiem ieteikumiem, jo Saimona galvenā nodarbošanās ir turisms. Viņš palīdz cilvēkiem sagatavot dažādus plānus gan pa Sloveniju, gan pa Horvātiju, gan pa Itāliju. Tā kā, ja kādam interesē doties tajos virzienos, es noteikti iedošu jums Saimonu kontaktu, sazinieties ar viņu. Viņš jums palīdzēs ar daudz dažādiem plāniem, ar daudz dažādiem ieteikumiem. Un jūsu ceļojums noteikti pārvērtīsies daudz kvalitatīvāks un daudz efektīvāks nekā, ja to darīsiet vai plānosiet jūs paši. Nākamajā dienā Natašas mamma Taņa mums ir sagatavojusi brokastis. Mēs pēdam brokastis un dodamies uz servisu. Uz servisu ar lielu cerību, kad servisā mums salabos auto un mums tālāk būs jau atkal kondicionieris un mēs varēsim izbaudīt šīs dienvidu valstis vēl labāk un vēl foršāk, un mēs nebūsim vairs nosvīduši, mums nebūs jāuztraucās, kā ātrāk gribās tik kādā benzīna tankā, kur ir kondicionieris. Un tiešām stundas laikā šim servisam sanāk savas kārtībā mūsu automašīnu. Akal mums strādā kondicionieris, akal automašīnā ir vēs. Pēc servisa mēs kopā ar Saimonu dodamies uz viņu pilsētiņu Kotoru. Viņš izvadā pa vecpilsētu, izstāsta dažādas interesantas lietas. Mēs uzvedam gardu pīcu, mēs redzam centrālo laukumu, mēs redzam šīs mazās ieliņas, ko ir kādreiz taisījuši un projektējuši itāļi. Var redzēt, ka tas tāds ļoti kaut kas līdzīgs, kā ir Venēcijā, un kad Venēcijā un šeit Kotorā tas ir vieni un tie paši arhitekti ir bijuši, un stils tiešām ir ļoti līdzīgs. Un vispār izstāstīja, ka Kotora kādreiz ir bijusi sala, un pēc tam viņa mākslīgi tika apbērta apkārt, un viņa tagad jau ir pilsēta jau daudz lielāka, un viņa vairs nav sala. Pēc Kotoras apskates mēs dodamies uz Itāliju, uz Triesti, un mūs aizved uz vienu no skaistākajām Itālijas pilīm, kas saucās Miramare. Tiešām viņa skaitoties viena no skaistākajām pilīm vispār visā Itālijā. To mēs arī pārliecinājāmies, tiešām viņa ir skaista, viņa ir aburoša, viņa ir ļoti stalta, stāv tieši pašā jūras krastā. Varbūt tam tas karstums, kas bija tik liels, varbūt tas mums nedaudz iztraucēja, un varbūt tādēļ mēs nedaudz tik ilgi tur neuzkavējāmies, jo temperatūras stabiņš bija pakāpies uz plus 39 grādu, un es jūtu, ka mani īkri, mans kakls jau sāk surstēt, ir nedaudz apdedz. Tādēļ devāmies ātrāk apakaļ uz savu automašīnu. Rodrigo uzspēja vēl ielekt jūrā, nopeldēties. Es tikmēr aplidoju ar dronu uzfilmēju šo pili. Pēc tam atgriezāmies apakaļ Slovenijā. Slovenijā mēs atvadamies no Saimonā un dodamies taisnā ceļā uz Horvātiju. Un Horvātijā vakarā saprotam, ka visas viesnīcas un visi apartamenti maksā milzu naudu. Bookingā, ja skatās, tad vispār sanāk, ka šie apartamenti, šīs viesnīcas, kas ir tuvāk jūrai, vispār maksā 400, 500 līdz pat 1000 eiro par nakti. Norezervējam it kā vienu Airbnb dzīvoklīti, uz kuru jābrauc ir apmēram 3 stundas, bet tā kā mums saimnieks neatbild, tad piestājām ļoti mazā ciematā, jau ir atkal tumša, ir melna nakts ārā un apstājamies, uzprasam, vai nav kāds apartaments. Cilvēks sazvana vēl kādu cilvēku, uzprasa, vai nav, iedod mums tādu tā kā lapiņu, ka pēc 500 metriem būs viens restorāns, tajā restorānā jūs sagaidīs saimniece. Un mēs piebraucam, saimniece uzreiz ir gatava mums izrādīt apartamentu. Mēs uznākam augšā un saprotam, ka šis apartaments, kurā kvadrātmetrī, teikšu tā, kad ir noteikti vismaz 80 ar visu terasi, varbūt pat 100. Un ar skatu uz jūru, to, ko jūs tagad redzat, kas ir man aiz muguras, protams, vakarā mēs neredzējām tik burvīgus un skaistus skatus, bet mēs noteikti piekritām uzreiz šim piedāvājumam pa 150 eiro palikt šeit vienu nakti. Mums šeit augšā ir 4 gultas, bet ar visu to, ka mums šeit 4 gultas, mūsu operators Edvards izdomāja gulēt uz balkonu. Viņš teica, ka tā viņam būs pirmā pieredze, pirmā reize, kad viņš gulēs uz balkonu, un no rīta, kad viņš atvēršot acis, tad pirmais skats, ko viņš ieraudzīs, būs šis burvīgais skats, Adrijas jūra, Adrijas jūras
krašņie ūdeņi un pretī salas. Bet, jā, nācās viņu no rīta 3 reizes modināt, kamēr viņš atvēra acis. Bet jā, līdz šim mēs, protams, esam ļoti apmierināti ar savu ceļojumu. Mēs esam ļoti gandarīti par to, cik daudz mēs esam redzējuši, cik daudz mēs esam piedzīvojuši. Un šīs ir tikai pirmās 4 dienas. Mums priekšā vēl ir 2 nedēļas. Tā kā mēs nestādamies priekšā, ko mēs vēl piedzīvosim, ko mēs vēl redzēsim, bet noteikti zinām, ka tas būs kaut kas interesants, kaut kas ļoti aizraujošs, kaut kas ļoti skaists. Tā kā, dārgie YouTube sekotāji, dārgie YouTube skatītāji, sekojiet līdzi mūsu piedzīvojumiem gan Facebook grupā Ceļot bez robežām, gan arī Ceļot bez robežām TikTok kontā. Tāpat pēc 3 dienām atkal izveidosim nelielu atskatu, kā mums ir veicies šeit pat YouTube. Un, tiekamies jau pavisam drīz. Tā. Protams, arī milzīgs paldies visiem mūsu atbalstītājiem, kas ir piedalījušies mūsu šajā projektā, lai vispār šis projekts notiktu un lai vispār šis projekts realizētos. Protams, milzīgs paldies ir firmai Latako. Viņi mums ir sarūpējuši Maxis riepas ar 3-kāršo sānu aizsardzību, lai mēs varētu izbraukt šos kalnus, lai mēs varētu izbraukt vispār šo visu braucienu. Mums ir 4 riepas ar visiem diskiem. 5. riepa mums ir, protams, augšā, ja nu gadījumā kaut kas tiešām notiek. Viens no mūsu atbalstītājiem ir Emimārs, lielo konstrukciju celtniecības firmā. Informatīvais atbalstītājs 1188, RT grupa, Dobels uzņēmums, kas ražo palešu dēļus. Estravel.lv, ja jūs domājat doties uz Balkānu valstīm, tad droši apmeklējiet viņu mājaslapu www.estravel.lv. Atradīsiet visu operatoru labākos piedāvājumus. Tērvets ūdens, tērvets alus, tērvets kvās, tērvets garšūdeņi, viss, kas saistīts ar garšīgiem ūdeņiem, garšīgiem dzērieniem, tas viss ir saistīts ar tērveti. TC Motors, milzīgs paldies viņiem par detaļām, par daudzajām detaļām, ko mēs uzlikām uz šīs automašīnas, lai tiešām viņa būtu izturīga, lai viņa varētu kalpot mums, lai viņa atvest līdz šejienei, ne tikai atvest, bet, protams, arī lai aizvest mūs apakaļ mājās. Tenapors, paldies Tenaporam, kas ir mūsu Dobels, viens no ilgadējiem atbalstītājiem, arī viņi mūs ir šajā projektā atbalstījuši. ML Service, paldies par šo lielisko rāmi, kas ir šeit uz jumta, un paldies par šo rāmi, kas arī šeit. Tā kā, ja jums interesē šādi džipu vai offroad rāmi vai dažādas citas lietas, gan lampas, gan vēl citas detaļas, tad droši ML Service, noteikti jūs tur atradīsiet kaut ko sev piemērotu. Elektrikālu, gribat mājās sev uzstādīt vai nu mazos vēja ģenerators, vai elektros, viss saules baterijas, vai viss, kas saistīts ar elektrību, kaut vai tikai pakonsultēties droši. Elektrikāla firma, godīga, ātra, kvalitatīva. Protams, kā nu bez vīrši, jūs jau arī sērijas sākumā redzējāt, ka mēs iebraucām, uzpildījāmies viršos, mēs nopirkām un līdz paņēmām kafiju ar termokrūzēm, un vīrši ir tas, kas arī šo Latvijas garšu nes līdz visā Albānijas ceļojumā. Hotel Jūrmālas Spā, šis ar mums ir ilgadējs atbalstītājs, ilgadējs sadarbības partners, un pēdējo nakti mēs palikām viesnīcā, atguvām spēkus pirms lielā brauciena un atguvām spēkus pēc visa lielā darba, ko mēs esam ieguldījuši šajā automašīnā. Nu un V-Camper, ja jums interesē šādas teltis, jumta teltis, kurās palikt pa nakti un dotos dažādos ceļojumos, pārgājienos, palikt kempingos, tad V-Camper jūs varat gan izīrēt, gan arī nopirkt. Tā kā milzīgs visiem liels paldies, un tiekamies jau atkal nākamajās sērijās, izstāstīsim, kā tad mums klājās šajā Albānijas piedzīvojumā Albānijas kalnos.